Izbaudām Eiropas čempiona godus vēlreiz. Tagad medaļas smagums. Nu kas tagad ir šajai medaļai īpaši? Ar kur tā ir īpaša? Pārliecība ziņā tik iegūts kaut kas vai nostiprināja kaut kādu jūsu standartu saspēles ziņā? Jā, es domāju, ka mēs noteikti ieguvām pārliecībā, ka mēs varam tā kā uzvarēt tiešām jebkuru komandu Eiropā Jā. Noteikti. Un tas mums ļoti palīdzēja pārējos turnīros, teiksim, Ķīnā, kur beigās palika tāds kā mini-Eiropas čempionāts, un tur mums sanāca ļoti labi nospēlēt arī. Kaut gan tas Eiropas čempionāts nepierādīja, ka mēs tagad esam kaut kāds neuzveicamā komanda kā Norvēģi, bet drīzāk gan, ka mēs vienmēr mēģināsim parādīt savu Cīņā labāko par uzvaru, un jā? Vienmēr cīnīsimies. Jā. Un nevienmēr sanāks, bet tā kā komandām vienmēr būs jārēķinās un mums, un viņas nevarēs tā ik tā latvietas grupā nekas īpašs. Pirms olimpiskā sezona šī ir, un atceroties to izšķirošo setu un tos dramatiskos 8-12, un tas, kā viss sagriezās. Kas tur notiek? Tas ir stāsts par sieviešu sportu? Nē. Noteikti, nē. Vīriešiem tieši tāpat sanāk un tikpat traki mainās. Jā. Tas ir stāsts par kaut kādu, man tiešām ir grūti noraksturot, kas notika tajā trešajā setā, jo tīri fiziski notika tas, ka mēs aizgājām un saservējām eises. Jā, jūs saservējat eises, jā. Bet tādā emocionālā un tajā atmosfēras ziņā tas, kas notika laukumā, ir gandrīz tā kā pārdebiski, tāpēc, ka viņas ir ļoti pieredzējušas komandas, ļoti stipras. Viņas ir noteikti bija favorītas pār mums. Jā. Un tas, ka viņas tik ļoti, tā teikt, nočakarējās apmēram. Cits vārds nav, tas ir ļoti pārsteidzoši līdz ar to. Tur gandrīz vai jāraud ir par viņām? Viņas ļoti dusmīgas bija. Es tur skatījos Instagramā, ko viņas raksta pie savām bildēm. Un es negribētu būt viņu vietā noteikti.